Latgalē šogad novērojams turistu pieplūdums. Īstenojot vairākus Eiropas reģionālās attīstības fonda atbalstītus projektus, izveidot un labiekārtot apskates objekti paplašinot izklaides iespējas Latgalē. Mēs šobrīd esam uz pareizā ceļā un ar katru gadu šis apmeklētāju skaits palielinās gan arī gan kā, nu, no vietējā tirgus, gan arī vēl jo ievērojamāk pieaug ārvalstu turistu skaits. Lai gan divu gadu garumā īstenoti dažādi projekti, jāizceļ labiekārtotās peldvietas, Latgales kulinārais mantojums, BMX trase Preiļos, kur notikušas jau pirmās sacensības, kā arī Ludus pilskalnā trīsdimensionāls pils makets, kas ļauj iepazīt pils sākotnējo veidolu. Aizvien vairāk tiek novēroti nesteidzīgie turisti. Viņi izvēlas nelielus objektiņus, nelielas iespējas, nelielas viesumājas, lai tas pēc maksimāli intīmi būtu, maksimāli individuālu pieju, maksimāli laucinieciski vai dabīgi un var saistīts ar dabu un vairāk dabā iekšā. Latgalējas aktīvākais turistu pieplūdums novērams jūlija un augusta mēnešos, tāpēc jāstrādā pie turismu sezonas pagarināšanas un piedāvāto pakalpojumu klāsta pilnveidošanas. Mums ir jāturpina kārtot ceļu infrastruktūra, mums ir jāturpina domāt par produktu attīstību, mums vajadzētu noteikti reģionā padomāt par vairākiem kādiem spā atpūtas centriem, kas to pagarinātu to sezonalitāti. Lai gan turismu sezona tikai tuvojas noslēgumu, jau šobrīd tiek rēķināts, ka turistu skaits Latgalē ir pieaudzis par 30%, salīdzinot ar pagājušā gada vairāk kā 1 miljonu ceļotāju.